Īsts svētbrīds par svēto garu, tēva un dēva un svētā gara vārdā. Apostoļu darbu grāmatas 19. Nodaļā ir šādi vārdi. Kamēr Apols bija Korintā, Pāvils pārstāgājas augšējos apgabalus nonāca Efezā, un tur sastaps dažus mācekļus tiem jautāja, vai jūs saņēmāt svēto garu, kad kļuvāt ticīgi? Bet viņi atbildēja, pat dzirdējuši neesam, ka svētais gars ir. Viņš jautāja, kādā kristībā jūs esat kristīti. Viņa atbildēja, Jāņa kristībā. Pāvils sacīja, Jānis kristīja zariešanos no grēkiem un tautai mācīja, lai tic tam, kas nāks pēc viņa Jēzuma. To dzirdējuši viņa tika kristīti kunga Jēzus vardā, un kad Pāvils uzvika rokas, par viņiem nāca svētais gars, un viņi sāk runāt mēlēs un pravietot. Tādu vīru bija kādi 12. Āmen. Pirms dažām nedēļām man rokās nonāca vecs žurnāls, vairāk nekā 20 gadus vecs mūsu draudzes izdevums Lutera draudzes vēsts. Varbūt kādi atcerās, ka pirms digitālajā laikmetā tādu izdevām 4 reizes gadā. Un tas konkrētais žurnāls bija no 2000. Gada septembra. Un tajā es atradu publicētu pirmo iepazīšanās sarunu draudzē ar mani. Toreiz sāk kalpot šeit par mācītāju, Lutera draudzē. Jāsaka godīgi, ka intervija izlasīja ar interesi, un dažas manas domas tajā man arī šobrīd šķita diezgan jēdzīgas. Un šajā sarunā es stāstīju par to, ka manas dzīves, tā teikt, garīgie notikumi attīstījās ļoti strauji. Īsti sakot bija tā, ka septembrī es sāku iet svētdienas skolā, decembrī mani kristīja, jūlijā iesvētīja, septembrī sāku studēt teoloģiju teoloģijas fakultātē un pats vadīt svētdienas skolu, kurā pirms gada bija iestājies, bet Ziemassvētkos tavāru uzvilcis jau stāvēja kopā ar mācītāju vecās Ģetrodes baznīcas altāri. Viss notika ļoti strauji, pārāk strauji, un tikai vairākus gadus pēc tam es sapratu, ka garīgā pasaule tik ātri neatveras, un attiecībām ar Dievu ir vajadzīgs laiks, ne tikai notikumi. Man ārējais bija nonācis nesaskaņā ar iekšējo, jo garīgajā pasaulē mazāk par notikumiem ir svarīgs laiks un pieredze, mīlestības pieredze. Tieši tās atver ceļu garam, īstumam, patiesīgumam. Un par kaut ko līdzīgu stāsta šis fragments no apostoļu darbu grāmatas. Visnotaļ sens gadījums no Bībeles, kad Pāvils, viens no pirmajiem kristīgās ticības skolotājiem, es teiktu guru, mūsu ēras 53. Gadā, nonāk vienā no tā laika lielpilsētām, tirniecības centriem, Efezā. Un, vai gan šajā pilsētā vēl nav neviena kristiešu draudze, viņam negaidītā kārtā izdodās satikt dažus dombiedrus, dažus savas kristīgās ticības brāļus. Varam lasīt, ka visi viņi bija vīrieši, kas jau pats par sevi varētu šķist aizdomīgi. Nezinām iemeslu dēļ, sievietes pie šī ticīgo loka pilvaisas netika. Vai nu tāpēc, vai kādu citu iemeslu dēļ, tā vietā, lai priecātos par šo negaidīto sastapšanos, vai vienkārši parunātos, apmainītos ar kādām idejām un atziņām, Pāvils izskatās nemaz tik priecīgs par šo sastapšanos nav, diezgan tieši bliežu viņiem pa pieri un saka, vai jūs saņēmāt svēto garu, kad kļuvāt ticīgi, vai nē? Vai jums ir, vai nav svētais gars? Atbildiet. Kā mēs justos, ja kāds mums tā tieši pajautāt? Tā uzreiz bez ievada. Nu ir vai nav? Un kā ir? Pirms kādu laiku dzirdēju, ka kādā citā draudzē, uz kuru bija devušies mūsu draudzes locekļi, to jautāja par mani. Vai jūs mācītājiem ir svētais gars vai nav? Kas tas vispār pajautāja? Nu, šo jautājumu kādos kristietīgas harizmātiskajos virzienos var dzirdēt, ka cilvēki tā jautā, kā ir, vai tev ir svētais gars vai nav. Pieņem, ka šī jautājuma priekšā var apmūst. Kā? Mums taču visiem, vismaz tiem, kas esam kristīti, ir svētais gars. Vai tad mēs to kristībās neesam saņēmuši šo svēto garu, mēs taču ticam uz Jēzu Kristu, vai tad kāds grib mums teikt, ka viņš noliedz, ka mums ir svētais gars, vai Pāvils grib noliegt, ka Efezes ticīgajiem ir svētais gars, vai viņš nevēl ar to visu uz kādu kašķi,
Pilnīgi jāapvainojās, ka tā kāds pajautā. Es varbūt pats būtu diezgan piesardzīgs kādam to jautāt, taču Pāvils nav tik sasteidzis. Viņš redz Efesas kristiešu šo vīriešu rosību, pūls, ticības nopietnību, taču kaut kas tajā visā viņam šķiet, ka trūkst. Kaut kas līdz galam nav. Šodien droši vien viņš sacēlta šo jautājumu, kādu sašutumu vētru, jo tiešām, nu vai tad tas ir tā pieklājīgi citiem ticīgajiem norādīt uz viņu ticības deficītiem, nepilnībām? Nu, var jābūt. Tomēr šķiet, ka kopumā pirmajiem kristiešiem šis jautājums par svēto garu bija svarīgs. Visai līdzīgs tās atrodams arī šīs pašas apustuļu darbu grāmatas citā nodaļā, kur teikts, ka Jēzus mācekļi Pēters un Jānis ierodas Samarijā un dodās pie turienes ticīgajiem, kur visi jau bija kristīti, bet ne pār vienu no viņiem nebija nācis svētais gars. Tad Pēters un Jānis uzlika viņiem rokas, tie saņēma svēto garu. Nu tā tad laikam var tā būt, ka tu esi kristīts, iesvētīts, studēji vai pat esi izstudējis teoloģiju, es uzvilcu tavāru vai aubu, viss ir pareizi, viss ir kā jābūt, bet kaut kas nav. Un vēl labi, ja pats to jūti, bieži vien jau arī pats var nesajust, var rakties, ka viss kārtībā, viss kā nākas, jo pats sevi jau neredz. Un šķiet, ka agrīnajā baznīcā ar pirmajās tās desmitgadēs tiešām nepietika tikai ar to, ka tu esi kristīts. Svarīgs bija jautājums, vai es saņēmu svēto garu, vai pār tevi ir nācis svētais gars, vai tevi ir šī gara spēks. Kas ir šāda pieredze, šāds svētais gars, Dieva spēks? Latviski tas vārds tāds mazliet piezemēts, mazliet kaut kur pat saukans. Varbūt tev labāk der angliskais power. Nu tad, kad tev ir Dieva power. Vēl žargonā varētu teikt drives, tad, kad tev ir drives, tad, kad tev ir deks, tad, kad tev ir aizrautība. Nu, ka tev ir kaut kā tā, ka tevi nevar atturēt, tevi nevar apturēt, tevi nevar novikt pie vietas, vai tavai dzīvē ir šāds Dieva power. Maz vajag tuvāk tam, kas tas ir mūs pieved, vēl kāds cits stāsts apustuļu grāmatā par Jēzus debesbraukšanu. Tur mēs lasām, ka pirms viņš uzgāja debesīs, tika uzņemts debesīs, augšām celtējs mācekļiem teica, jūs saņemsiet svētā gara spēku, kas nāks par jums, un jūs būsiet mani liecinieki gan Jeruzalemē, gan visā Jūdejā, gan Samarijā, gan arī līdz pat pasaules galam. Jūs saņemsiet spēku. Bet spēks grieķiski ir dinamis. No šī vārda cilvēks arī mums zināmais vārds dinamīts. Kaut kas, kas iet gaisā, kas eksplodē, kas vienkārši parauj visu sev līdzi. Jūs saņemsiet kaut ko tādu, kas būs kā uzliesmojums, kas visu aizraus līdzi, kas aiziet līdz visām malām, izbraukties visās šķirbās, uzies gaisā visā pasaulē, izjauks visas kārtības, sagraus visus priekšstatus, satricinās visas drošības. Tāds būs tas izstarojums. Tāda būs tā enerģija, tā ies apkārt pasaulē, un tā spēks tikai pieaugs. Patiesi ticēt nozīmē būt satvertam, piepildītam no enerģijas, ko nevar apslāpēt, ko nevar papāst zem ūdens, noremdināt, ko nevar apturēt, ko nevar ierobežot, ko nevar aizņaukt. Tas ir tas, kas Efezas mācekļiem trūka. Viņi bija lāgi cilvēki, taču bez power. Viņi visu pareizi darīja šie 12 vīrieši, taču bez power. Viņi bija ticīgi un centīgi, taču viņu ticībai nebija izstarojama, tā neradīja vilkumu. Kā viņi bija 12, tā viņi arī palika 12, tāds neliels nosvērts loks, ticības cirkuļi novilkts, uz iekšpusi vērsts, tāda kopā saspiešanās, sapulcēšanās, pārprats, samierināšanās ar to, ka esam tikai mazs ganāmais pulciņš, pavikšana pie tā, ka esam tikai rauga piciņa, aizmiršana par to, ka, ja neatraisās rauga piciņas potenciāls, visu realitāti saraudzēt par jaunu, uz nākotni vērstu cilvēku kopību. Tad rauga piciņa sapūst, visi izčākst, beigās paliek tukša hospisa gulta un savītusi Jērikas roze. Efesas mācekļu ticība līdzinājās Jēzus mācekļu ticībai pirms vasaras svētkiem. Arī viņi bija viena ticīgo grupa, visnotaļ pārviecināti, pucējās kopā, lūdz Dievu kopā, turējās kopā. Tas, protams, nav maz, to nevajag novērtēt par zemu,
Citiem pat nav tas, taču iztrūka, kas izšķiroši. Svētā gara pieredze, Dieva power pieredze. Viss bija tāds, nu tāds pašu sastiķēts, provinciāls amatierisks, pašu taisīts lielām bažām par nākotni cieši rokās turēts. Kā tāds mazs kuģīts, kurš tomēr labākais stāv uz kumodas, nekā tiek pavaists lielajos realitātes ūdeņos. Ticība tāda nekāda. Vispareigs salikts pēc instrukcijas, bet bez power. Viņu dzīvei, ticībai vienkārši trūka šis visu aptverošais dinamis, šis power, šis transformējošais spēks, ietekme, vilkme. Viņu ticība bija kā tāds mazs dīķīts, kurā varbūt cīnās kādu krokodīlu, bet kopumā viss aizaug, iet pretī izžūšanai un arī izzušanai. Tad es domāju, vai tas nav īpatni, ka latviešu valodā šī apvārda ir tik ļoti tuvu. Izžūšana un izzušana. Tik tuvu šīs abas lietas ir ticībā, draudzē, baznīcā. Kad Pāvils Efezas mācekļiem jautāja, viņi nekļuva aizskarti, apbēdināti, aizvainoti. Drīzāk viņos pamodās ziņkāri. Viņa teica, mēs pat dzirdējuši neesam, ka tāds svētais gars ir. Un Pāvils to viņiem nedaudz paskaidroja, bet tā jau no tāda paskaidrojama lieta. Tā ir pieredzes lieta. Tā atnāk, kad to lūdz, kad otram uzliek rokas. Vai citiem vārdiem, ka tu ar visām savām maņām apzinies šī power trūkuma, ka tu lūdz, ka tu ilgojies, tu vēlies, tu ceri, tu gaidi, un tad tavā dzīvē notiek kaut kas, ko es saukt par lielu apkampiem. Jo apkampiens jau tāpat roku uzlikšana vien ir. Kad tu piepieši vai pamazām sajūties Dieva apkamts, otra apkamts, sava paša dzīves stāsta apkamts, realitātes, mīlestības apkamts. Katrs kaut kad piedzīvos savus personiskos vasaras svētkus, un tad dzīvē ienāk paties kaut kas vasarīgs, kaut kas mūžīgi gaišs, sāk mirdzēt pusnakts salve, tava dzīve pārmainās tā, kā iegremdējās vienmēr siltā geizera avotā, un tad arī tu aizmet projām visus augstos ticības cirkuļus, lineālus, merlentes, viss kļūst pavisam citādāks, pavisam, kas cits tevi pārņem, power ievaužās. Vai mums ir tāda enerģija? Vai mūsu ticībai, attiecībām, dzīvei ir tāda enerģija? Vai mēs vispār gribam šādu power? Vai mēs apzināmies, ka mums var trūkt šāds power, ka tas nav kaut kas pašsaprotams, automātisks? Vai mēs esam ziņkārs pilni iepratīkam tādam? Tas ir šī senā bībeles stāsta jautājums. Vai mūsu ticība ir kā dīķis, kurš pamazām aizaug, vai tomēr kā kalnu? Vai mums ir šāda gara pieredze, ka ir iespējams kaut kas tāds, kā jaunas pasaules rašanās, vai mūsu ticība ir ar kodolu, kas spēj tā dalīties, ka rodās starojums, ko nevar vairs apslēpt, tas izraisa pārmaiņas, ja vai mūsu ticība ir vairāk līdzīga atombumbai vai kādam klusam paukšķim, par to ir jautājums. Un vai mums ir tik pārviesnoša iedarbība un enerģija, vai vispār mēs to gribam izrauties no tā cirkuļa novilktā lociņa un aptvert un iekļaut un doties un pieredzēt to, kas šodien ir tā Jeruzālēm un Jūdei, tā Samarija un to, kas šodien nozīmē līdz pasaules galam. Man ir sajūta, ka arī mēs kaut kur esam līdzīgā situācijā kā Efezas mācekļi. Un ka mēs nedrīkstam uz šo trūkumu sajūtu reaģēt ar aizvainojumu, paštaisnību, rūgtumu. Jo patiesībā ir labi, ka kāds pamana, ka kāds mūs atrod un ieraug, ka mūsos viss tā kā ir, bet kaut kā izšķiroši trūkst, jo redzēt tam, kam power ir, tam dos vēl. Bet tam, kam tā nav, tam zudīs pat tas, kas vēl ir. Tā mēs varam šos vārdus saprast, ko teica Jēzus. Tāpēc es gribu jūs modināt ilgas pēc šī svētā gara, pēc šī pavera. Ilgas pēc tā, ka Kristus draudze var tikt pārveidot no jauna, ka rodas nekad nebijušas draudzes formas un veidi, ka tiek izpurināts viss, kas ierasts un pārjautāts viss, kas šķiet tikpat smags un nekustīgs, kā varbūt tas krēsls vai tas divāns, kurā jūs sēžat. Es gribu modināt jūsos ilgas sasniegt cilvēkus, kuri vēl ir nesasniegti. Sasniegt viņus tur, kur viņi ir un dzīvo, nevis tikai gaidīt, kad viņi iegriezīsies kaut kur mūsu draudzēs. Kadreiz var tā būt, ka reiz par mums nācis, power kaut kur vienā brīdī šķiet zudis.
ka viss kļūst izskalts un savs, ka visu pareizi darot lielā ticībā un centībā, bet tomēr kaut kas nav, ka nav vilkums dzīvē, ka tā notiek. Kad sēklas krīt tikai cietās zemē un ērš tās pārmās, tad ir pienācis laiks lūgt pēc svētā gara, ilgoties pēc tā. Jo svētais gars nāk un sevi atrais tikai tur, kur viņu gaida, kur pēc viņa ilgojās, kur viņa trūkums sāp. Bet arī ne tikai lūgt, bet arī darīt, ko darīja Pāvils, viņš uzvek rokas citiem vārdiem apkamp. Apkampt. Apkampties. Ne tikai mums savā starpā, tas jau nav grūti, bet ļauties citu apkampieniem, citādu cilvēku, citādu pieredžu, citādu skatījumu apkampieniem, ļauties Dieva apkampieniem un spēt apkampt šo pasauli, runāt tās valodās, atsaukties tās sāpēm, bažām, ilgām un jautājumiem. Kāds nepārāk sens patriarhs, Atenagors no Konstantinopolis, pirms vairāk nekā mazliet 50 gadiem kaut kur bija uzrakstījis tā. Bez svētā gara Dievs paliek tāls, Kristus paliek pagātnē, evaņģēlijs tikai nomiruši burti, baznīca tikai parasta biedrība, autoritāte tikai varas spēle, misija propaganda, dievkalpojums maģija un kristīga dzīve tikai vergu morāli. Tā ir. Jo tikai no tā, vai mēs ļausimies svētā gara spēkam, būs atkarīgs. Vai būsim tie, kam ir un kam tiks dots vēl, vai arī tie, kam nav un kam atņems arī to, kas tiem ir. Tikai no tā, vai mēs ļausimies svētajam garam. Un punkts. Un āmen. Lūksim pavisam īsi. Tiem vārdiem, kurus Kristus mums pats ir mācījis, lūksim pēc svētā gara ar šiem vārdiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Lai Tevi sveitī visvarenais un mīļais Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars, tagad un mūžīgi un vienmēr.